puses plus divnieks noīsinās, paliek vienkārši pi n, ir mazāks par x, ir mazāks par 8 dalīts uz 2 būs 4 pi trešdaļas. 4 pi trešdaļas, tā laikam sanāk, plus tas pats pi n. Plus tas pats pi n. Nu un tagad šo savukārt mēs varam uzrakstīt jau galā atbildi. Principā jau šī arī dar par galā atbildi, ja mēs pierakstam, ka n pieder z. Bet mums smukāk ir, ka pieraksts kā intervāli. Ja, tad x pieder no pi pusēm plus pi n līdz 4 pi trešdaļām plus pi n, kur n pieder veseliem skaitļiem. Šī būtu mūsu atbilde. Labi. Ceturtais. Ķeramies pie tangensa. Sīnus, kosinus apstījām. Ķeramies pie tangensa un tad apstīsim, kas mums ir, ja mums tur modulīts vēl parādās. Nekas jau tur stipri grūtāks nebūs īstenībā. Tā, un es jau sarakstīšu pāris uzdevumus uz priekšu. Uzdevums ir atrisināt nevienādību. Atrisināt nevienādību. Tā, tangensam. Jāzīmē tangensas, ja? Nekas jau cits. Zīmēm tangens asi, atliekam kvadrātu sakni no 3, tā mums ir šeit. Nu, un mums vajag, lai viņš ir mazāks vai, principā, vienāds, ja, mazāks vai vienāds, tad mums derēs arī pats kvadrātu sakni no 3. Tad šeit pilns un mums darbīs šīs. Izņemā tangens, kotangens šeit nevienādībām ir. Nu, diezgan sarežģītāk nekā sīnus. Jo tagad, kas mums ir, nu, kvadrātsakmē no 3, es ceru, ka mēs saprotam, ka mums atbūs šis leņķis, kur mums ir 60 grādi, jeb pi trešdaļas. Nu, un kā tagad mums sanāks? Mums sanāks, redzam, man sanāk, ka man dar arī mazāks leņķis par šo, mazāks, un man derēs arī negatīvs. Vai ne? Man derēs arī negatīvs. Man principā derēs, es te iekrāju, paņemšu kādu citu krāsu, man te derēs īstenībā viss šitas ten. Un līdz pat teienai neieskaitot, protams, dalu punktu. Šitas ieskaitot sanā, šitas neieskaitot, jo tas pēc definīcijas mums nedara no tangents viedokļa. Bet tagad padomājam, vai tas ir viss no pilnā riņķa mums. Es ceru, ka saprotam, ka nē. Jo es jau te varu pagarināt, vai ne? Un deku man tad šitas arī der. Un piekrīt, ka piesim, man šitas punkts arī derēs, jo šitas punkts man trāpās šeit. Un principā man der viss līdz pat teienai. Man der viss šis, jo viņš, šitie visi leņķīši, man tāpat trāpās šajā intervālā. Un galapunkts šitiet, protams, atkal neieskaitot, jo viņš nedara no tangensa definīcijas. Tā, tagad tikai šitas viss jāmēģina pierakstīt. Šitie mums ir mīnus pi puses, te mums ir pi trešdaļas, te mums ir pi puses. Tagad jāsaprot, kas ir šeit. Nu, pi trešdaļas plus, divi, plus pi, vai ne? Pi trešdaļas plus pi šeit ir. Jeb 4 pi trešdaļas īstenībā. 4 pi trešdaļas stāv šeit. Un tagad, protams, ka nav nepareizi, ja mēs pierakstam viņu kā divus atsevišķus intervālus. Ja? Es uzrīšu abas variantus, garo un īso. Tad es varētu rakstīt x pieder no, kas man sanāk, no mīnus pi pusēm, plus 2 pi n līdz pi trešdaļām
plus 2πn, un šeit, šeit ir kvadrāta iekavas. Apvienots ar, apvienots ar no pi pusēm plus 2πn līdz 4 pi trešdaļā. Plus 2πn. N pieder veseliem skaitļiem, un mēs būtu korektu atrisinājumu uzrakstīšu. Bet to visu var saīsināt, jo, ja mēs paskatāmies, tad šitas intervāls ir tas pats, kas šis tikai pēc pi lengta, pēc pi grādiem. Ne? Tad šis atkārtojas šeit, šis atkārtojas šeit, šis atkārtojas šeit, šis atkārtojas šeit. Tātad mēs īstenībā varam pierakstīt nevis caur 2π, bet caur no tangensa periodu, kas ir caur π. Citiem vārdiem sākot, es varu izmantot tikai vienu no šiem intervāliem. Es izmantošu šo no mīnus π puses. Un šeit ir rakstīt nevis plus 2πn, bet rakstīt πn. Līdz π trešdaļai plus tas pats πn. Un es n pieder naturāliem, un es iegūtu to pašu, kas šeit. N pieder veseliem, un es iegūtu to pašu, kas šeit. Padomājam tagad. Ja n būtu 0, es, protams, iegūtu no mīnus pi pusēm līdz pi trešdaļām ieskaitot, tas ir šis. Bet tagad, ja pieņemsim n būtu 1, ko es iegūtu, ja n būtu 1? Es iegūtu, ka pi mīnus pi puses būtu pi puses līdz pi trešdaļas plus pi būs 4 pi trešdaļas ieskaitot. Kas īstenībā ir tieši šis intervāls, rekur, vai ne? Savukārt, ja man n būtu 2, es iegūtu, ko es iegūtu 2 pi mīnus šis, būtu 3 pi puses, kas būtu atkal no šeienas līdz, kas man sanāk, 2 pi plus pi trešdaļas. 2 pi, 1 aplus un pi trešdaļas šeit. Tas sanāk tieši šis intervāls. Ja, tad šitas īstenībā ir, šito visu mēs varam pierakstīt vienā, tikai šeit ir nevis plus 2πn, bet vienkārši plus πn. Ja. Kotangensam būs līdzīgi, mums būs vēlāk arī uzdevumos, tā kā tur arī apskatīsim. Labi, piektais un pēdējais no piemēriem, un tad uzdevumi. Modulis sinus x ir mazāks vienāds par 0,5. Šeit vienkārši ir jāatcerās moduļa idejas, un kā mēs īstenībā moduli varam uzrakstīt citādāk. Mēs īstenībā nevienādību moduli. Mēs varam uzrakstīt, nu šajā gadījumā ir cevišķi, kur ir mazāks. Ja? Tad mazāks gadījumā, ja, ja man ir šeit 0 un šeit ir 0,5 un šeit mīnus 0,5. Ne, tad, lai kaut kas būtu mazāks par 0,5, pēc moduļa mazāks par 0,5, man dar viss šis. Ne? Un šitie šai gadījumā ieskaitot. Tātad man vajag, lai viņš ir mazāks nekā 0,5, bet lielāks nekā mīnus 0,5. Tad es šo varu pārrakstīt, atmetot moduli, kā dubulto nevienādību. Mazāks par 0,5, bet no otras puses lielāks par mīnus 0,5. Vai ne? Labi. Tagad mēģinām šo visu uzzīmēt atkal vienības riņķa līnijā. Sinus as mums ir y-as. Sinus as mums ir y-as. Un y-asī mums ir mīnus 0,5 pilnais rimbulis un 0,5 šeit, ja viena puse. Ja? Un šeit mīnus viena puse. Tātad mums šajā gadījumā dar viss, kas ir pa vidu. Mums principā dar šis apgabals. Ne? Šis apgabals, nu, kuram attiecīgi atbilst šī daļa un šī daļa. Un šī daļa. Tagad jāsprot, kas tad te pa lielumiem. Nu, viena puse mums ir 30 grādiem, tātad pi sastdaļas.
Šeit attiecīgi 5 pi sastdaļas. Šeit attiecīgi 7 pi sastdaļas. Nu, un šeit es ņemšu no otras puses, ņemšu mīnus pi sastdaļas. Ja, uz apakaļējot. Ok. Kas šeit būs kaut kādā ziņā līdzīgs kā iepriekšējiem piemēram? Ne? Jo man šeit arī veidojas tāda tā kā simetrija. Pa pī. Jo šis intervāls ir tas pats, ka šis intervāls tikai ir pabīdīts pi uz priekšu. 2 pi uz priekšu, 3 pi uz priekšu un tā tālāk. Tad šajā gadījumā es atkal varu izmantot to, ka man būs nevis plus 2 pi n, bet plus pi n. Un rakstīt vienkārši vienu no tiem intervāliem, un ņemsim šo. Tātad mums ir ar kvadrātu iekavām. Mīnus pi sastdaļas plus pi n līdz pi sastdaļām plus pi n ar kvadrātu iekavu. Ja, n pieder naturāli, veseliem. N pieder veseliem. Ja, tad pie n ir 0, mēs iegūtu šo, bet pie n ir 1, es iegūtu ko? Pi mīnus pi sastdaļas būtu 5 pi sastdaļas, sākot no šeienas, līdz 5 pi sastdaļas plus pi būtu 7 pi sastdaļas līdz šeienai. Pie n ir 2, es iegūtu nākamo un tā tālāk. Tas no piemēriem viss. Ķeramies pie uzdevumiem. Diezgan daudziem, 5, 9 sanāk kopā. Nu, tos nākamos uzdevumus, ko es te rakstīšu, salīdzinošu veikli. Šeit es mēģināju tā visu sīku un smalku izstāstīt. Šitiem jau es mēģināšu mazliet veiklāk. Jā, protams, kaut kas paliek neskaidrs. Konsultācijas. Tā, es sarakstīšu vēl mazliet uz priekšu. Tangents mazāks par nulu. Nu, te nekas būtiski nav nekas jāmaina, vienkārši uzreiz zīmējam. Vienības riņķa līniju zīmējam tangents asi. Un saprotam, kur mums uz tangents asi būs mazāks par nulu. Pie tam neieskaidot nulu, mums būs šeit, un mums dar viss, kas ir mazāks, tas ir šeit. Ne? Un tagad domājam, kuriem leņķiem tas atbilst. Kuras daļas no tās vienības riņķa līnijas mums jāiezīmē. Un skaidrs, kā mums sanāk, ka tas ir, sakau, paņemšu to zaļo, ka tas mums sanāk viss, kas ir šeit, līdz tevienai neieskatot. Ja es pārēju pāri, es īstenībā tagad iegūstu jau tur kaut ko ļoti, ļoti lielu. Ne? Tātad šeit arī neieskatot. Bet es šitos visus vērtības varu iegūt arī otrā pusītē šeit. Ne? Otrais kvadrāts man arī tangents ir negatīvs. Tātad šeit arī gala punktus neieskaitot, es iegūstu vajadzīgo. Nu, tātad šeit būs mīnus pi puses, šeit būs nulle. Viss. Šeit atkal ir pa pi, ne? Šis, pieskaidot pi, ir tas pats, kas šis no pi līdz, no pi pusēm līdz pi. Tad man pietiek ņemt vienu intervālu, x pieder no neieskaitot šajā gadījumā. No mīnus pi pusēm plus pi n līdz vienkārši 0 plus pi n, ja es rakstīšu vienkārši pi n. N pieder veseliem. Šeit sanāks, ne? Ja n ir 0, es iegūšu šo intervālu sākotnējo. N ir 1, man dos pi mīnus pi puses būs pi puses līdz pi, kas ir šis. Nu, un tā tālāk. Otrais. 2 sinus x lielāks par sakni no 2. Lielāks par sakni no 2.
kā pārveidojam par pamatu. Nevienādība, jā, tad izdalot ar divi, lai mums paliek vienkārši sinus x lielāks par kaut ko. Sinus x lielāks par sakni no divi dalīts uz divi, nu, kas mums arī ir ar zināmā vērtība. Sinusiem un kosinusiem. Sinus mums ir uz, atkal uz, joprojām uz y as. Uz y as atliekam sakni no divi dalīts uz divi, kaut kur šeit. Un, attiecīgi, mums vajag visu, kas ir lielāks, stingri lielāks, tā tad man derēs tas kupoliņš, vai ne, šeit. Man der šis kupols, gala punktu neieskaitot, jo stingrā nevienādība. Nu, un tagad jāsaprot, kas tam mums šeit stāv. Sakni no 2 daudz 2, tie ir 45 grādi, jeb pi ceturdaļas. Un šeit savukārt ir pi minus pi ceturdaļas, jeb 3 pi ceturdaļas. Principā viss, vai ne, jo te mums vienkārši atkārtosies par 2 pi. Tātad x pieder no pi ceturdaļas plus 2 pi n līdz 3 pi ceturdaļas plus 2 pi n līdz 2 pi. Labi, nākamais ar moduli. Un vēl tas, ka tur jāizsaka, ja, tas sīnus. Tad pirms jāapvieno principā šis iepriekšējais ar tur, ka mums bija modulis.